Pilsēta kļūst arvien spožāka pateicoties rotājumiem un iluminācijām. Lai radītu pilsētas iedzīvotājiem vēl lielāku svētku noskaņojumu, šogad īpaši ir apgaismots arī vienības tilts. Uz tilta sānu daļām ir uzstādīts apgaismojums, radot skaistu atspīdumu ūdenī, īpaši izceļot tiltu, kas savieno pilsētu ar Grīvas mikrorajonu kopš 1935. Gada. 23. Novembrī mūsu tiltam apritēja 82 gadi. No vairākiem pilsētas mākslinieku piedāvātajiem iluminācijas variantiem tika izvēlēts šis, jo tas bija ekonomiski izdevīgākais. Tā izmaksas sastāvda 38,6 tūkstošus eiro. Šos darbus veica Daugavpils uzņēmums Latgales energobūve. Atgādinām, ka vienības tilta garums ir 328 metri, bet platums 12. Vienības tilts kopš sava dzimšanas brīža kļuvis par vienu no Daugavpils simboliem.